Labu pēcpusdienu, mēs tiešām priecājamies redzēt tik kuplā skaitā tik jaunu publiku, kāda mums diemžēl vakarā nebija. Vakar vispār, kā Džanijs Kārsons teikt, bija tāds savāda publika. Bet labi, ka bija galdiņi, un daudz cilvēku sita kulakiem pa galdiem teica, jā, tas pareizi, tā tas bija, vai ne? Tā kā varbūt tās jums šoreiz būtu grūtāk, bet vienkārši sitiet un izskāt sevi, ne blakus sēnāk. Un tāds spēcīgāks vārds nelietojot, jo haidī ir ok, mēs stiprāk neko nesakēt. Un mums vispār pārsteigumu šovakar ir brīnišķīgi viesu grupa ieradusies no Čikāgas dziedātāju, visādi jaunu pārsteigumu uz loterijas izlauzu, sagam mums būs patīkam pēcpusdienu, un varbūt tās, ja nesteigsimies, sagaidīsim arī vakaru šeit. Es domāju, to galvenais pateiks, un mēs sāksim programmu. 1, 2, 3, 4! Pirmo reizi uzstājāmies Čikāgā, pavasarī 60 pirmajā. Intereses teikas dien, rudas vīrus un klieta, un tik jautri tikā izvēl nekad. Ameriku krustam šķērsam izbraucām, Neiteres pēc izrādēm mēs bučojām. Un tur vecāk nebija mājās, tur mums tiešām labi klājās, un tik jautri tikā izvēl nekad. Rītreiz Austrālijā izciemojamies, Dienvidu Amerikā izceļojamies. Kur tik latvieši bija priekšā, mēs var durvīm tikt iekšā, un tik jautri tikā izvēl nekad. Ja kāds jautās, cik vēl ilgi dziedāsi, nu cik ilgi? Tikmēr kamēr aplausus vēl dzirdēsi. Kamēr spējumus būs maigas, aizmet grūtības un vaigas, un tik jautri nebūs kā izvēl nekad. Tā kā lašiem patīk mājās atgriezties, priecājamies Čikāgā un mēs uzstāties. Priekšā redzam mīļas sejas, visi aplaudē un smejas, un tik jautri nebūs kā izvēl nekad. Priekšā redzam mīļas sejas, visi aplaudē un smejas, un tik jautri nebūs kā izvēl nekad. Tas ir 30 gadus atpakaļ par šo gaitenīšu vidi, mēs visi soļojam dziedādām, kur tad ir gailīti, un es nezinu, vai kāds bija, kas tad brīdī kāds publikas bija. Vakar bija treniņkungs, tas atcerējās to. Tas vienīgais, laikam, pārī jūs visi iet pa jaunu uz izrādājām. Tas ir labi. Mēs šokar darīsim gandrīz to pašu, ko vakar, jo ņemot vērā, ka mums ir vairāk nopietni uz publiku, mēs varam atļauties daudz ko vairāk nekā vakar. Mēs daļu spēlēsim no mūsu Latvijas priekšā stāvošās programmas un daļu atkal veciem galviem, tā kā man liekas atradīsim tādu labu vidusceļu, kas visiem būs pieņemams. Ziniet, visdrošākais ir tas vidusceļš. Man pagājuši naktī tiešām dīvains sapnis, to gribu izstāstīt es visiem jums. No ārzemēm kāds atvedis vīzāģi, ar kuru zāģēt varēja visu ko. Es zāģējos no ainažiem uz valku, gar veco Igaunijas robežu. Tā izvērtās par īstu zibens kalku, jo pēc stundas iezāģējos Latgalē. Tur zāģis tiešām darīja brīnum darbus, tas zemeslāņus graizījā labprāts, un kamēr pie robežā visi krāca, mēs piezāģējām apreni sev klāt. Jā, mēs piezāģējām apreni sev klāt. Pa zemgali gar Lietuvu gries zāģis, uz kursemi un balto krastolu. Tā pāris stundās mēs ar brīnumu zāģi bijām izzāģējuši sev Latviju, kad sapnī parādījās pilsu burā un sakustējās mūsu zemītē. Tā lēnām ieslīdēja Baltijas jūrā, kāpostas beidzot ticis brīvībā. Jā, kāpostas beidzot ticis brīvībā. Tad saucām Latviju.
ģimenes, halo Eiropa, ja mūs nepazīstam, iepazīsimies, kas mēs esam šodien, kas mēs būsim rīt, zināt rīt, visa pasaulī. Pēc stundas Latvija bija Ziemeļjūrā, pēc divām Atlantijas plašumā, un tā kā vētra pūta brīnumburā, drīz Ņūdžerzijas krastu redzējām, kad saucam Latvija Amerikā, halo Ņujorkā, ja mūs nepazīstam, iepazīsimies, kas mēs esam šodien, kas mēs būsim rīt, zināt rīt, visu pasaulī. Tad Centrālmarkā notiks dziesmu svētki, un Rotejā tiks spēlēts plaumenis, un dārgo restorānu ēdienkartes būs ķiltēni gurmiešu grūdenis. Tad diskotekās dejos un maliņas, un melnie izbeigs narkotiku šņaukt. Tie kaņepštiestu degudos sev smērēs, un gribēs latviešus pa draugiem saukt. Jā, un gribēs latviešus pa draugiem saukt. Bet pie zilupes uz sapuvuša alčņa, kur suņi piestāja rītos vakaros, uz talonu palagā kāds uzrakstījis, mēs aizbraucām uz neatgriešanos. Jā, mēs aizbraucām uz neatgriešanos, kad saucām Latviju zemes, halo brīvībā, ja mūs nepazīstam, iepazīsimies, kas mēs esam šodien, kas mēs būsim rīt, zināt rīt, visa pasaulī. Ceru, ka Latvijā tas dziesma patiks, jo tā būs pirmā, ko mēs iesāksim. Tas sākās 7. jūnijā, 9. līdz 26. Vai kāds vēl brauc līdz, teiksim, no vietējiem arī laikā? Ja jūs esat, lūdzu pamājiet mums ar roku, vai nenākiet klāt un neprasiet biļetes. Izņemot, ja jūs ir dolāri, tāpēc visā mums ir iekšā noteikti. Bet nemaksājiet vietējiem. Dodiet mums šo vakar jau. Interesants programmas tāds. Virziena maiņa, mēs dziedāsim divas tās mierīgākas dziesmas, abas ir pirmās ziņojumi, ja neskaidrs vakar. Valža Krāslavieši gandrīz pēcpusdienā divas viņas skaistās jaunās dziesmas, kuras apstrādājis Armands, un es savā brīvā laikā, un tā klausīsimies. Un autors vakar pats bija tiešām sajūsmā noklausīties abus galvas teicis, ka pietiek. Bet sakiet paši, mēs vakar. Krāslavietis vispār bija aizmirsts, viņš šo dzīvo bija uzrakstījis. Vakar viņam tas nāca kā patīkams pārsteigums un atgādinājums. Vasaras dziesma. Vēl jau pīlāci mogas ir zaļas, vēl varam vasaras ābolākos, vēl mums jāizdzer vasaras daļā, pirms savus hausus noliekam nost. Pirms savus hausus noliekam nost. Vēl mums zemeņu lauki sārtojas, vai tās upas, vai zemenes tvīks, pirms vēl gaiputni rudenim kārtojas. Vasaras reigonijā noslīgs, vasaras reigonijā noslīgs.
dziesmas aizbaidīs sniegs, atmiņas vasaru atpakaļ smauks, atmiņās sildīs mūs vasaras prieks. Atmiņās sildīs mūs vasaras prieks. Bet kamēr pīvāzim ogas vēl zaļas, nāc un vasaras dziesmu sāc, domāt par rudeni nav vēl mums vaļas, gan jau kas atnāks neaicināts. Gan jau kas atnāks neaicināts. Turpinam ar otru dziesmu, ko Krāslavietis rakstīja par savu dzimto klubu Krāslaviņu. Tā kā šķemba manā sirdī, dziļi guļ un sāp tur viņa. Tā ir mūsu Krāslaviņa, tā ir mana bērnīte, tā ir mana Krāslaviņa. Svēta, svēta ir šī rētā, labāk lai tā nesadzīs. Kamēr liktenis nolādējies, man no tevis tālu plīs, man no tevis tālu plīs. Sāp man tas, ka savu dzīvi, atdot tevis nevarēju, tā nebija mana vaina, izšķīra mūsu ugunsēji, izšķīra mūsu ugunsēji. Ugunsēji, ugunsēji, arī nodarīja mūs, tie, kas toreiz nāvisēja, lai nu mīlestību sēj, lai nu mīlestību sēj. Tā kā šķemba manā sirdī, dziļi guļ un sāp tur viņa. Tā ir mūsu bērnīte, tā ir mana Krāslaviņa, tā ir mūsu Krāslaviņa.
Halo? Latvijas Republikas ārlietu ministrija. Jā, es vēlētos runāt ar Jurkānu kungu. Izbrauc, halo. Aha, viņš uz drīz apakaļ. Labi, diena Āfrikā. Labi, ziniet, dodiet man ekonomikas ministri. Jā. Āboltīku. Pensionējies. Tik agri jau par 49 gadu. Jums Latvijā tur stāsties ātrāk, kā mums Amerikā, jā. Otrāps, jūs nezinu, kas runā, Kalniņš no Vašingtonas, jā. Alus darbs sadarbības.